Es vēlos pastāstīt par nākamo Riga Room džeza sesiju. Un tas ir notikums, kas ir iekļauts mana saksofona festivāla idejā. Un mēs veidojam koncertu Rīgas mākslas telpā. Tā ir mūsu sadarbība. Mēs turpinām šo sadarbību. Un man liekas, ka tā ir lieliska vide, kurā varētu skanēt lielisku muziku. Rīgā mēs sagaidām projektu kopā ar pasaules klases komponistu, aranžētāju un saksofonistu Seamus Blake. Es īpaši vēlos izcelt mūsu sadarbību ar Arkady Gotesmanu. Tas ir viens no atslēgas cilvēkiem manā muzikālajā dzīvē. Viņš ir mans draugs. Un viņš ir perkusionists, mentors, bundzinieks, aranžētājs. Viņš ir vairāku mūzikas festivālu oficiālais pārstāvis un seja, kā mēs to sakām. Viņš ir tas īstais mūzikas cilvēks. Un viņa saknes ir Izraēlā. Un man liekas, ka šī kopsadarbība ar Seamus Blake un Arkādiju būs ļoti interesanta, kaut kas ļoti īpašs. Ir jauns notikums Rīgā 6. maijā, un tas ir pavasaris. Tieši tāpēc mēs gaidām zviedru unikālu dziedātāju komponisti Iris Bergcrantz. Viņi ir, protams, atzīti un godalgoti un ļoti interesanti mākslinieci. Bet mūsu kopējais stāsts sākās Kopenhāgenes džeza festivālā, kurā mēs iepazināmies. Es biju pārsteigts par viņas iekšējo enerģiju, drosmi, lai gan ko runāt par šīm visām īpašībām, jo viņa taču ir leģendārā Andersa Bergcrantza džeza trompetista, kurš ir pieteicis visā pasaulē. Viņš ir New York rezidents, viņš ir Skandināvijas rezidents, viņš ir īstā trompetes skaņa un viņš ir viņas tēvs. Mēs arī gaidām Andersu Rīgā kopā ar Irisu, tā kā mēs prezentējam jums īpašu koncertu, zviedru mūziķu koncertu Rīgā, Iris Bergcrantz ar savu kolektīvu. Where do they all come from? All